Medības robežu novada Līču pļavās pirms nedaudz vairāk kā gada beidzās ar mednieka nāvi. Nakts medībās no torņiem tika nošauts uzņēmējs Jānis Garkalns, apsardzes uzņēmuma Alabais īpašnieks. Ziņas par notikušo parādījās ar vairāku dienu nobīdi un radīja daudz jautājumu. Vispirms tika izziņot policijas ģenerāļa Jura Šultes vēlme doties izdienas pensijā. Pēc tam noskaidrojās, ka Šulte iepriekšējā nedēļas nogalē piedalījies medībās, kurās notika nelaimes gadījums. Neskaidrību pastiprināja oficiālie paziņojumi, ka Garkalna nošaušana nesot konstatēta medību vietā, bet tikai vēlāk tiesu medicīnas ekspertīzē. Mediķi bija konstatējuši cilvēkam dabīgu nāvi. Tajā brīdī, kad viņi sanāk, kas tā mums bija laikam sestdienas un svētdienas nakts, ja. Un attiecīgi cilvēks tika nogādāts uz morgu un tur pēc tam jau, kad nakšana dienā veica ekspertīzi, tad pirmdienas rītā mēs uzzinājām, saņēmu jau atzinumu no tiesu medicīnas ekspertīzes iestādes par to, ka cilvēkam nav tomēr bijusi dabīga nāve, bet ka ir šauta brūce. Vai šaušanas pēdas kāds bija mēģinājis slēpt, vai jums ir par to informācija? Nav absolūti tādas informācijas. Ņemot vērā, ka medībās piedalījās valsts policijas priekšnieka vietnieks Šulte, izmeklēšana nodeva iekšlietu ministra pāraudzībā esošajam iekšējās drošības birojam, kas mēnešiem ilgi par izmeklēšanu klusēja. Paralēli savu dienestu pārbaudi par policistu darbu izsaukumu laikā sāka valsts policija. Martā policijas priekšnieks Armāns Ruks ikgadējās preses konferences ietvaros klāstīja, ka kāda samatpersonas rīcībā tika saskatītas disciplināru pārkāpumu pazīmes, bet nebija būtisku seku, tādēļ šis darbinieks tika cauri vienu ar aizrādījumu. Bet pret diviem citiem policistiem tobrīd turpinājās disciplināru lietas. Formāli viss bija izdarīts. Nu, pietiekoši, bet formāla pieeja šādos smagos gadījumos ir nepareiza pieeja. Tāpēc šobrīd arī mēs esam pieprasījuši informāciju prokuratūrā, lai noskaidrotu viņu viedokli, lai tomēr nav saskatāms arī noziedzīgi nodarījumi vai bezdarbības pazīmes un tam līdzīgi. Līdz ar to nedaudz disciplināra lietas izmeklēšana ievelkās. Ruks uzsvēra, ka valsts policija un tās vadība nekādā veidā nav mēģinājusi ietekmēt apstākļu noskaidrošanu un pieļauj, ka policisti pat varētu zaudēt darbu. Skaidrs, ka disciplināri sodi šiem te kolēģiem būs diezgan bargi. Skatīsimies, vai vispār dienestis būs iespējams turpināt. Nu, man jāredz ir, tā ir disciplināra izmeklēšana. Arī tur amatpersona, kas izmeklē, viņi ir neatkarīgi. Un es kā vadītājs nevaru ietekmēt uz vienu vai uz otru pusi, tas nebūtu likumīgi. Tā gan nenotika. Abi policijas darbinieki aizvien ir dienestā. Policijā mums paskaidroja, ka viņi sodīti ar rājienu, jo nepietiekam profesionāli strādājuši notikuma vietā. Taču policija nesot ziņu, ka viņu rīcība būtu negatīvi ietekmējusi kriminālu procesu izmeklēšanu attiecībā pret ģenerāli Šulti. Tomēr viena no policistiem, kur iepriekš sodīja ar rājienu, oktobrī iekšējās drošības birojas rosināja apsūdzēt par noziedzīgu nodarījumu izdarīšanu. Prokuratūra cēlas apsūdzības gan bijušajam Rīgas reģiona policijas priekšniekam Jurim Šultem, gan vienam no policistiem, kurš medību vietā ieradās pēc izsaukuma. Šulte tiesās par slepkavību, savukārt otru policistu par dokumenta viltošanu. Prokurori abās lietās Dace Nusbauma mums interviju par izmeklēšanu atklātu atteica, bet atbildēja rakstiski. No prokuratūras un tiesas informācijas izriet, ka otrajā krimināla procesā apsūdzēts valsts policijas jaunākais inspektors Aldis Dzērve. Viņš vienlaikus strādājis arī Robežu novada pašvaldības policijā. Policists apsūdzēts par apzināti nepatiesu ziņu norādīšanu izmeklēšanas darbības protokolā, kas neatiecas uz mirušās personas nāves cēloni, bet saistīts ar priekšmetu fiksēšanu notikuma vietā. Par kādiem priekšmetiem ir runa, prokuratūra nesaka. Šultem apsūdzību slepkavībā ar netiešu nodomu izvirzīja jau vasarā. Šulte esot izdarījis šāvienu no sev piederošā medību ieroča. No prokuratūras atbildēm gan nekļūst skaidrs, vai tiešām cilvēku nošaušanu medībās neviens uzreiz nepiefiksēja un vai bija mēģinājums slēpt pēdas. Šos jautājumus prokuratūra pirms tiesas atsakās komentēt. Cietušiem ir neviļus pamats domāt, ka iespējams informācijas nesniegšana par nāves apstākļiem bija mēģinājums noklusēt patiesos lietas apstākļus, kādos gāja bojā Jānis Garkalns. No Garkalna ģimenes advokātes teiktā izriet, ka arī nošautā uzņēmēja ģimenei par medībās notikušo vairākas dienas neviens nebija pateicis.
Cietušie pauž lielu neizpratni par to, kā viņi vispār noskaidroja, kādi ir bijuši šie nāves cēloņi. Jo tikai saņemot izziņu no morga pirms bērēm, neko nenojaušot, ģimene noskaidroja un izlasīja šajā miršanas izziņā, ka nāve ir iestājusies no šautās brūces. Urviņa gan uzskata, ka tālāka slepkavības izmeklēšana no iekšējās drošības biroja un prokuratūras puses notikusi gan profesionāli. Rīgas rajona tiesa Jūrmalā plāno uzņēmēja Garkalna slepkavības kriminālu lietu, kurā apsūdzēts policijas ģenerālis Šulte, sākt iztiesāt nākamā gada janvārī.